Re, viss ēters ir te! Un šajā vakara pusē Pārdaugavā sastaptie cilvēki teica, beidzot esam atbrīvojušies no padomju mantojuma, un tas ir pacēlums pašapziņai. Panorāmas aptaujātie teica, tic, ka līdz ar šo notikumu mainīsies arī Latvijas sabiedrība. Un lūk viņu sacītais. Iespējams, ka uzvaras parkam mēs varētu tieši atdot tā sākotnējo nosaukuma nozīmi, jo tas ir daudzi, man liekas, ir aizmirstuši, ka tas ir uzvaras parks par godu Latvijas neatkarības cīņām un uzvarai pār bermontiešiem. Un vienmēr šeit pat dzīvojot netālu un braucot garām, vienmēr ir bijis tāda, nu, diezgan tāda negatīva, varbūt, enerģija par šo un cevišķi, protams, 9. Maija notikumos. Pašapziņai tas ir tāds pacēlums noteikti šis brīdis. Nu, tas ir, kad jau mainās cilvēki, mainās arī Latvija. Nu, tā arī ir. Es redzu monstru, kas ir beidzot ir nestavošais, bet gulošais. Tāpat, kas mani ir, es pat ir atklāti, mainīsies un mainās. Tas sakara ar Ukrainu. Tagad pilnīgi visa Eiropa, visa pasaule zina, kas ir mums blakām. Katru gadu šīs maija dienās nu, bija ļoti grūti šeit vispār mierīgi pavadīt. Un, nu, man vecāmāte vienmēr to pārdzīvot, diemžēl viņa gadu par ātru aizgāja, bet nu, viņa noteikti šo novērtētu un raudātu. Un, nu, kā lai pasaka, kas mainīsies? Nu, būs mazāk atmiņa par šo okupāciju, atbrīvošanu un visām ciešanām. Ļoti labi. Visu dienu gaidījām. Kas mainīsies tagad, kad nav šī pieminekļa? Redzēsim. Kas mums latviešiem varbūt pašiem mainīsies? Nu, ir kaut kāds padarīts darbs. Un tad redzēsim. Nu, cerams, ka nebūs tādi objekti vairs, kas šķer sabiedrību, ka ir vieta, kur pulcēties un paust negatīvo attieksmi pret Latviju.